Viens no lielākajiem izaicinājumiem mūsdienās ir atrast ilgspējīgus enerģijas avotus par pieņemamu cenu. Zaļajai, atjaunojamai enerģijai būs arvien lielāka nozīme turpmākajā enerģijas klāstā. Pārej no fosilā kurināmā uz atjaunojamo enerģiju ir milzīgs izaicinājums sabiedrībai. Mani sauc Karāls Vīgans, pārstāvu uzņēmumu Latgran, kas ir viens no granulu invest grupas uzņēmumiem. Mēs ražojam ilgspējīgu atjaunojumu kurināmo, kas ir ražots no koksnes, un tās ir koksnes granulas. Ar koksnes granulām ir ļoti vienkārši aizstāt fosilos energoresējus kā akmiņoglis, dabas gāzi, un tādējādi samazinot CO2 pēdas nospiedumu, uzlabojot sabiedrību un padarot pasauli labāku. Meža Baltijā ir dabisks koksnes avots, kam ir daudz pielietojumi, ieskaitot izēvielas granulu ražošanai. Koksnes granulas ir cilindriskas granulas ar diametru 6 vai 8 mm. Mēs ražojam koksnes granulas no 5 izēvielu kategorijām. Sausa zāģu skaida, mitras zāģu skaida, koka mizas, šķelda, zemes kvalitātes apaļkoks. Koksnes granulas ir vidēji draudzīgs un CO2 neitrāla biodegviela, kas ir labi piemērota automatizētām sistēmām, ko var izmantot gan mājsaimniecībās, gan plašā mērogā rūpnieciskajā sektorā. Augstuma, siltuma un elektroenerģijas ražošanai. Granul Invest grupas uzņēmumi ir pasaulē vadošie biomasas un bioenerģijas ražotāji. Uzņēmumu vadošā loma biomasas sektorā ir būtiska, lai risinātu globālās klimata problēmas. Granul Invest ir viens no pasaules vadošajiem koksnes granulu ražotājiem ar 18 gadu pieredzi kopš 2003. Gada. Grupas ražotnes atrodas 4 granulu ražotnes Igaunijā, 6 granulu ražotnes Latvijā, 1 granulu rūpnīca Lietuvā un 1 granulu rūpnīca ASV. Biomasas koģenācijas stācijas nodrošina ilgspējīgu elektroenerģiju un siltumu mūsu granulu rūpnīcām un piepilda vietējo elektrotīklu ar zaļo enerģiju. Mūsu ražošanas jaudas ik gadu pieaug, un šodien tā ir 2,7 miljonu tonu granulu gadā. Koksnes granulas ir 100% ilgspējīgs enerģijas avots, kas ražots no dabīgiem atjaunojamiem resursiem. Ilgspējīgi bioenerģijas risinājumi ir pieejami jau šobrīd, nodrošinot būtisku un nekavējošu fosilo energoresursu aizstāšanu. Izēja materiāla grozu sastāda aptuveni 45% apaļkoks, pārsvarā malka, kas ir meša strādes blakus produkts, un 55% kokzāģētavas blakus produkti. Mize tiek izmantota, lai darbinātu koģenācijas stācijas un ražotu zaļo, siltumenerģiju un elektroenerģiju. Pēc tam, kad izēja materiāls ir sasmalcināts, iegūto skaidu kaltē, lai samazinātu mitrumu saturu koksnē. Tikai sausas un tīras zāģu skaidas bez papildus piedevām tiek saprasētas granulās, izmantojot tikai siltumu un spiedienu spēku. Pēc samalšanas skaida granulu presē tiek izspiesta caur perforētiem diskiem. Siltuma un spiediena ietekmē bioloģiskie materiāli koksnē darbojās kā dabīga saistviela, padarot granulas cietas un mehāniski piemērotas transportēšanai. Premium klases granulas galvenokārt fasē 15 kg maisos un izplata visā Eiropā. Lielāko daļu industriālo granulu piegādājam kā beramo krāvu ar kuģiem. Granulu investu ražotne strādā 24 stundas diennaktī un visu cauru gadu, apstājoties tikai vasarā uz 2 nedēļu ilgu ikgadējo servisu. Lai nodrošinātu mūsu piegādāto granulu kvalitāti, ražošana katru otro stundu tiek veiktas regulāras kvalitātes pārbaudes. Galvenie kvalitātes kontrolas kritērija ir pelnu saturs, siltumspēja, mitrums un granulu īpatnējais svars.
Granulu kvalitātes kontroles vēsture tiek saglabāta, lai mūsu klientiem tā būtu pieejama jebkurā laikā. Pievienojoties certificētai kokapstrādes kopienai, mēs atbalstām tādu mežu apsaimniekošanu, kas uztver vērtīgas ekosistēmas un nodrošina drošus, veselīgus un godīgus darba apstākļus cilvēkiem, kas strādā mežā. Ar koksnes sertifikāciju mēs izslēdzam visus nepārbaudītos kokmateriālus, kuru izcelsme var būt kaitīga videi un nav sociāli atbildīga. Trešo pušu kontrole palīdz nodrošināt, ka absolūti vislabākie pakalpojumi tiek sniegti esošajiem, kā arī nākotnes klientiem un partneriem. Mūsu koksnes piegādes ir 100% ilgspējīgas. Industriālās koksnes granulas ar vidēji draudzīgiem kravas kuģiem tiek piegādātas visā Eiropā. Lielākā daļa piegāžu tiek veiktas no termināliem Tallinā, Paldiski, Pērnavā un Rīgā. Prēmium kvalitātes granulas galvenokārt tiek piegādātas ar kravas automašīnām. Industriālās granulas tiek piegādātas ar bērām kravu kuģiem. Granulas tiek glabātas lielās noliktavu platībās, lai nodrošinātu stabilas un ilgtspējīgas biokurināmā piegādes klientiem. Lai nodrošinātu ilgtspējīgu un efektīvu loģistikas risinājumu, tiek eksploatēta speciāla kuģu flote. Flote nodrošina, ka granulas var piegādāt ziemā neskatoties uz ledus situāciju Baltijas jūrā. Prēmium klases granulas klientiem tiek piegādātas ar kravas automašīnām visā Eiropā, viens no lielākajiem CO2 neitrālās biodegvielas tirgiem ir Itālija. Kopš 2010. Gada Granula Invest grupā ir uzņēmēja darbības virsiens ilgspējīgas un atjaunojamas elektroenerģijas un siltuma ražošana. Siltuma un elektrības spēkstacijas atrodas blakus granulu ražotnēm, lai tās varētu lietot atjaunojamo enerģiju. Kā ilgtspējīgu un CO2 neitrālu kurināmo koģenerācijas stacijas lieto koksnes mīzu un vietējo šķeldu. Pelni ir koģenerācijas stacijas blakus produkts. Pelni ir sertificēti kā kaļķošanas materiāls un tiek izmantoti lauksaimniecībā un mežsaimniecībā. Granula Invest granulu ražošanas ekoloģiskais nospiedums ir 3,5 reizes mazāks nekā vidēji nozarē. Koksnes granulas ir ilgtspējīga CO2 neitrāla biodegviela un viens no vienkāršākajiem un labākajiem fosilā kurināmā aizstājējiem. Tīrs un ilgtspējīgs apkurs risinājums ir pieejams visā Eiropā.